šodien atvēršojuši iemeslu dēļ mums nav ieradies viens deputāts, Stepčuks, un dar kārtībā piedāvā tik 28 jautājumi plus viens papildu jautājums. Un papildu jautājums ir Kandavas novada doma 16. gada 24. novembra saistošo noteikumu numuru 14 par pabalstu piešķiršanu Kandavas novada iedzīvotājiem atzīšanu par spēku zaudējušiem, jo mēs pieņemam klāt trīs citus, un tas līdz ar to iepriekšējie zaudē spēku, jo nāk vietā jauna. Bet vai vajag atsevišķi lēmumu par to? Jā, mēs, ka lemjot jauno lēmumu, mēs liekam kā punktu pēdējo, ka līdz ar to anulējas tas un tas? Nē, viņš neanulējas vajag atsevišķi lēmumu, jo Jāni Lūdz paskaidro, ka... Jā, tur ir trīs atsevišķi dokumenti jauni, ja? Un tad kurā tad no viņiem mēs liksim iekšā šo atsauci uz to, ka citi zaudē. A visi vienā nevar likt atsauci ka uz visu, jo tie kuri zaudē spēku, daudz plašāk ir. Un mēs konsultējās. Viņi izdalīs uz trīs. Jā, labi, skaidrs. Bija viens, un tagad būs trīs vietas. Jā. Tālāk, vietā deputāti ir iepazinušies ar darbu kārtību. Vai mēs varam apstiprināt piedāvāto darbu kārtību, kas spēr? Paldies. Izbalstīgi. Līdz ar to pirmais darba kārtības jautājums ir par Kandavas novada domas saistošo noteikumu numuru 12 par sociālās palīdzības pabalstu piešķiršanu apstiprināšanu. Skatīts arī sociālo jautājumu komitejā lūdzu Dainis, komitejas priekšsēdētājs. Jā, mēs skatījām to jautājumu. Nekādas iebildes papildinājuma grozījuma nav ienākuši līdz domas sēdēji. Es domāju, ka... Par cik visi deputāti, protams, nepiedalās sociāla lieta komitejas sēdē, tad es domāju, ka jādod vārds ar Leitatkungam, lai viņš paskaidrot dziļāk un pamatīgāk par savu izstrādāto lēmumu projektu. Labi, paldies, var arī iepazīties. Mums ir visiem pieejams šeit. Toros, lūdzu Intu. Tātad, no lampā, es neizpīs ieteikumiem un tiesības ar ieteikumiem, kad pabalsts vienlaicīgi nevar atrasties vienā dokumentā kopā ar pabalsti bērniem, kas nav personas, bet kas ir ārķis ģimenes aprūpē un kuriem ir tiek sniegta palīdzība un bezdarbniekiem un citām sociālām. Sociālu problēmu personām, kuras ir tad ikdienā ar kaut kādām sociālām problēmām. Un tāpēc ir sadalīt šie te noteikumi trīs daļās 14. Un pirmais ir šis te par sociālo palīdzību. Tad šeit ir iekļaut lielāko ties tie pa balstī, kas ir noteikti ar likumu. Tad GMI dzīvokļu pabalsts un pabalsts ārkārtas gadījumā. Pamatā pabalstos nekas nav mainījies. Es saprotu, mums juristi saskaņojuši ar varam juristiem, lai vieglāk būtu pēc tam un ātrāk varētu apstiprināt un izmantot darbā arī. Paldies, ir kādi jautājumi deputātiem? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas saistošo noteikumu numuru 13 par materiālu atbalstu piešķiršanu Kandavas novada apstiprināšanu arī skatīts sociālo jautājumu komitejā lūdzu Daini. Jā, tas tika jautājums skatīts. Nu, ko es tikai tā īsti gribu pateikt, kad sakarā ar izmaiņām dažādās likumdošanās un precizēšana arī šie trīs lēmumi tāpēc ir tapuši. Vairāk man te plaši nav ko runāt, es domāju, jā. Ja, lai tāds paskaidro, ko viņš dziļāk ir domājis, lai katrs deputāts izprast šo lēmumu būtību. Lūdzu. Lūdzu, Intu. Tātad šīs saistošajos noteikumos ir salikt iekšā tie pabalsti, kuri izsaka domes saucamās brīvas gribas pabalstis. Ja, tad palīdz dažādām iedzīvotāju kategorijām vai noteiktām iedzīvotāju sociālām grupām. Šeit iekšā ir tātad pabalsti, kas ir 80, 90 un 100 gadu sasniegušiem. Šeit ir pabalsti tātad abedīšanai. Šeit ir pabalsti nu, dažādās citās situācijās, kā piemēram represētiem un tā tālāk. Principā šie pabalsti lielāko tiesu visi bija 14. Noteikumos. Šeit ir iekšā viens tikai tas jaunais pabalsts, tātad dzīvokļu pabalsts personām, kas dzīvo vienas pašas un kurai nav tātad
lejupējoši apgādnieki, kam būtu par viņiem jārūpējas. Bērni un mazbērni. Bērni un mazbērni, jā. Lūdzu, vai ir jautājumi deputātiem? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas tā? Paldies, vienbalsīgi. Trešais darba kārtības jautājums par Kandavas nova domas saistošo noteikumu numur 14 par materiālo atbalstu bāriņiem un bez vecāku gādības palikušajiem bērniem un mažu ģimenēm apstiprināšanu. Arī skatīs sociālo un veselības jautājumu komitejā Lūdzu Daini, tas ir atkal viens no 14. Ir ko piebilst? Jā, man nav ko piebilst, es paturu to savu lūgumu, lai leitās paskaudot detalizētāk. Jo vienīgais, kas man tā vienmēr liekas, ka mēs izlasām šādu lēmumu, ja mēs viņu publicējam avīzē, gribu atklāt pateikt, ka cilvēks īsti nesaprot, kas tad mainīsies. Un es gribēju, lai šie lēmumi visi trīs būtu konkrētāk, ja cilvēki izlas, jā, skaidrs, tagad man būs tā un tā. Jo lemjošā daļā ir atsaucis uz daudz ko. Visi pareizi, nekas tur nav nepareizi, bet cilvēkiem tas ir neizprotami. Tiek jau publicēt saistiešo noteikumu pilnā apmērā ar visiem paskaidrojumiem rakstu. Tā tiek darīts? Jā. Tas obligāti, tas ir viens no galvenais pašvaldības informatīvo izdevumu. Kāpēc vispār tādi informatīvo izdevumi ir? Nē, informatīvais izdevums mums ir labs, jo viņš mēnēs publicē mūsu ar Romekavs, divus balsojam, ka mēs balsojam pret, un iekrāsē vēl sarkanā krāsā. Es zinu, ka informatīvo materiāli tas ir labs, tiešām. Nē, tas ir obligāts nosacījums. Tas ir vienīgais gadījums, trīs gadu laikā, astoņu gadu laikā. Tā, ka mēs izpelnījušies ir liela. Labi, paldies, Lūdzu, Intu, Lūdzu, skaidrojumu. Šeit ir salikt iekšā no 14. Noteikumiem, tad pabalsti bērniem, kas atrodas ārpus ģimenes aprūpē, savu ģimenes aizdomu ģimenes, un kuriem sniegt tiek uztura un mīkstā inventāra iegādēja pabalsti. Šeit ir pielikts klāt arī tātad viens jauns lēmums, tātad ja mēs ievietojam, tad, ja bērni izņem no ģimenes un uz laiku, kas nepārsniedz mēnesi, ievieto viņu auģu ģimenē, tad šai auģu ģimenei atlīdzība par auģu ģimenes pienākumu veikšanu apmaksā dome. Bet šo pabalstu mēs principā neesam līdz šim izmantojuši, jo mums ir par laimi Zantas krīzes centrs, kur mēs varam bērnu ievietot arī šādos ārkārtas gadījumus. Bet teorētiski viņš ir noteikts ar likumu, un tāpēc viņš ir ieliks arī tagad saistošos noteikumus. Labi. Pārējais visi tādi paši noteikumi, un summas ir tādas pašas, kā bija agrāk 14. Noteikumi. Labi, paldies. Lūdzu, vai deputātiem jautājumi? Nav vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Nepiedalās. Labi, viens nepiedalās. Īpaši konfliktēja. Tātad teiks darba kārtības jautājums par Kandavas nova domas saistošo noteikumu numur 15 par transportu nodrošināšanu vispārējās izglītības iestāžu un profesionālās ievīrus iestāžu izglītojumiem Kandavas nova pašvaldība apstiprināšana. Izglītības kultūras sporta komitejā. Lūdzu, Signe. Jā, tātad mēs šo jautājumu skatījām, diskutējām, bet mums ir vēl radušies jautājumi. Jā, man ir radušies jautājumi, izlasot šos noteikumus, ka noteikumu teksts neiet kopā ar iesniegumu, jo noteikumos nevienā vietā nav runāts par kompensāciju, transporta izmaksas kompensācijas saņemšanu. Neviena teksta, nevienas formulējuma nav. Tajā pašā laikā iesniegumā ir formulējums par kompensācijas piešķiršanu, un noteikumos ir rakstīts tikai, ka mums ir braukšanas kartes bērniem, trešais punkts, pašpārvadājuma autotransports un ar pakalpojumu transports, ar kur pašvaldība noslēgus līgumu. Un visu apmaksājumu šo 100% apmērā, šeit parādās biļetes, kompensācija, tur kaut kas neiet kopā. Labdien, paskaidro ar Jānu. Kāds tu domā? Varbūt es... Jā. Mēs varbūt sākšu. Jā, kopš komitejas sēdes mēs bijām sanākuši kopā ar priekšsēdētāju un izglītības pārvaldes vadītāju un kā pārstrādājām šo te redakciju un viņam vairs nav pielikums un nav arī tādu biļešu vairs kā pakalpojumu, jo tas ir brīvprātīgais mūsējais kā iniciatīvas jautājums maksāt arī par, nu,
par biļetēm, ko citā transportā izsniedz, bet tam mēs maksājam atpakaļ naudiņu tiem bērniem. To pieļauj ministra kabineta noteikumi tādu, bet toreiz nu, mēs tā kā sapulcē izrunājām, ka tas mūsu gadījumā laikam nav nepieciešams, jo spējam nodrošināt pakalpojumu transporta mūsu citiem veidiem. Mums nepērk biļetes neviens. Jā, bet pielikums, kāpēc tad ir pielikums klāt mums atsūtīt? Šajos saistu, viņš ir nepareizi atsūtīts no palicis, no, viņš nav vispār šiem saistošiem noteikumiem. Nu, mums viņš atnāca, jā, tāpēc mēs redzēšam un brīnamies. Jā, būtībā tika noteikta, cik mums revīzija norādīja valsts kontrole, tā šīs noteikumos tika atrunāt visi transporta pakalpojumi, kāds pašvaldības sniedz skolēni, tas ir viens. Tātad mums ir sabiedriskais transports tukuma autor, mums ir ārpakalpojums jāvīdziņi, un mums ir pašvaldības transports, kas nodrošina. Atrunāts ir tas, ka 100% par to masā pašvaldība, nekādas. Un galvenais, kas ir šīs noteikumos, kad revīzija un valsts un autodirekcija iesaka, un tagad būtībā arī tiešu klinis, kas tad mēs brauksim, arī šis jautājums tiks jautāts mums, vai mēs esam padomājuši par skolēt veselīgu dzīvesveidu, un vai ir noteikti attālums ar kājām iešanu, nokļūšanam līdz skolai un līdz transportam, iekāpšanai līdz 3 kilometriem. Un, arī šīs noteikumos arī tika iestrādāts tāds punkts, ka pirmā sasāta klases skolēniem ir noteikti 2 kilometri, 7 kilometri skolēniem ir noteikti 3 kilometri. Tāda ir tā būtība, kad bija jānosaka, ar ko mēs pārvadājam, un vai ir noteikti šis attālums. Tas ir galā palicis, tas nav aktuāls, tas vienkārši nav noņemts. Es nezinu, varbūt Jānis, jā, kaut kas ir nav nosūtījies. Nē, tas ir pielikums, jo pielikums pilnīgi nav rakstā ar noteikumiem. Tad kaut kas ir no aizsūtījis nepareizi. Jā. Lūdzu, Prome. Nu, iepriekšējā variantā bija arī runāts pirms skolas, tas ir nebet bērns, teiksim, tā, lai saprastu, šeit vairs nav, ja, par to neiet runa. Nē, tas ir, tas bērns, tā patiek bērns, viņiem, nu, ne, mums ir vajadzīgs tieši par vispār izlišo skolu. Nē, nu, šeit neiet runa par bērns. Nē. 5-gadīgi, 6-gadīgi? 5-gadīgi, 6-gadīgi, tie ir vispār izglītības. Labi, cik kilometri viņiem jāiet? Viņiem nav ne... Viņiem jāiet nepieciešams, tad viņiem gan iebrauc klāt. Viņiem iebrauc klāt, tad viņiem nav kilometri. Ko? Iebrauc, nu katrs, nē. Lai, nu tad piebrauks abiem, es saprotu, jā. Tiem nav nekas jāiet, jā, tas skaits, tiem piebrauks pie adreses. Ja tā ir, tad skolas direktors to zina, nu mēs esam jau izrunājušies pirms tam, varbūt tie ir pāris gadījumi, jā, kad... Bet tas transports nepiebrauks tiešām pie mājas. Nu, es saku, par gadījumu mēs nerunāju, bet vispār paredzēs, ka tur viņiem nav nemaz jāiet. Ja? Tātad viņi te nav, tāpēc viņi arī šeit nav. Tad tālāk, teiksim tā. Jo viņiem ir nepieciešama pavadoņa, un tad atkal jāatrunā. Nu, jūs tur uzskaidiet tos transportu, vai tukuma auto, un tas jau arī ārpakalpojums. Tas nav ārpakalpojums. Sabiedriskais transports. Tas arī ārpakalpojums. Kā pakalpoju veids. Tas ir sabiedriskais. To jūs nepērk, tas iet pats par sevi, jā. Nē, jums ir līgums. Jā, jā, ok, labi. Ir kartes bērni. Jā, jā, jā. Teiksim, te ir pašpārvadājuma autotransports un ārpakalpojuma transports. Kāpēc vienā vietā auto, otrā transports? Kāpēc nav? Transports un transports vai autotransports un autotransports? Nē, trīs tās grupas. Lieņa jau noskaitā ārpakalpojums ir... Nē, es nepatuvēju par to vārdu, autotransports un transports. Vienam ir pašpārvadājumi ir transports, ārpakalpojumi ir autotransports. Nu, vajadzētu jau kaut kādā konsekvenzē, ir transporta transports. Vai autotransports vai autotransports? Vienādi, par to es saku, nu jā. Un teiksim arī ārpakalpojumi transports, ar kuru pašvaldība ir noslēgus līgumu. Vai tad jūs ar ārpakalpojumu transportu esat noslēgus vai ar ārpakalpojumu transportu sniedzēju vai kaut ko tādu? Nu, bet jūs ir tāds sūtījis prom formulējums, nu. Tad viņi atformulēs atpakaļ, nu. Es saku, varētu palabot bišķiņu, ne? Tātad transporta pakalpojums, jā, vai... Tad es jau bija aicināju iesniegt priekšlikumus. Pakalpojums sniedzējis ar ko? Jā, es šodien viņu atvēru, viņš šodien jau vairāk, kad man atsūk, es jau iesniegu, nu. Vakar jau viņš man nebija. Bija. Nekādu pirmdien viņš nebija, skatu dienu. Bija, jā. Te jau bija, bet nu, nav vai nebija. Pakalpojums, autotransporta pakalpojums sniedzējis ar kuru sniegums, jā? Jā.
Labi, paldies. Labi, paldies, ka viss kārtībā. Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektu ar precizējumiem? Kas par? Paldies, kas atturās. Vivi, Jančiks un Rozenfelds. Kas pret? Nav tā tad lēmums pieņems. Tiekais darba kārtības jautājums par Kandavas novada administratīvās teritorijas saglabāšanu. Esam pamainījuši lēmumu projektu no iepriekšējām komitejām, jo mums ir uzsvars tomēr jāliek uz mūsu Kandavas novada administratīvās teritorijas saglabāšanu, nevis jāpamato uz kaut kādas tur aptaujas rezultātiem vai pašvaldības savienības izdotajiem noteikumiem. Vai arī tā, tas viss ir iekļauts preambulā, jo, lai mēs tam varētu tālāk sūtīt uz dažādām institūcijām, tad mums ir vajadzīgs tomēr šāds lēmuma projekts, un arī papildinājām, lai varbūt tās nav tā kā domas priekšēdētāji man vienpersoniski jāvērš šīs tas sarunas, protams, ar institūcijām es to varu parakstīt un vēstules rakstīt, bet arī aicināt visu deputātu iesaistīties sarunās un veikt pārunas un sarunas ar politiskajām partijām, ja jums ir tādas sanāk, ja jums ir tādas nu, iespējas un vajag, nu, ja jūs to varat izdarīt, tā kā, lai visi iesaistās, jo katram ir kaut kādi savi, tā lai saka, kontakti, un katrs var kaut ko līdzēt, jo arī es jums nosūtīju vakarā pašvaldības savienības šos te visus trīs nesaskaņotos noteikumus, vai kas tiek virzīti arī uz ministru kabinetu, uz Saeimu, jo tātad pašvaldības savienība arī nesaskaņo šo te sarunu procedūru, kādā ministrs veic ar pašvaldībām iebilst, jo tad viņi arī neuzskata, ka tas atbilst Eiropas pašvaldību hartai šādā veidā risinot šīs te sarunas un arī un tāpēc es varbūt lūgtu arī deputātus būtu vienotiem, lai mums tātad lēmums būtu vienots, lai mēs tad sūto tālāk vai uz satversmes tiesu, vai tiesību sargam, vai uz to pašu ministru kabinetu un valdību, lai mums būtu vienots redzējums par savu novadu teritorijas saglabāšanu. Lūdzu, vai ir jautājumi? Vai ir jautājumi? Lūdzu, Daini. Es jau komitejā garu un plašu par to runāju. Un, diemžēl, tas jau nav mainījies. Šis tas ir izņemts ārā. Un šāds lēmums, es domāju, ka nav saistoši nevienam interesanti nelāsīts. Te nav uzsvērts pats galvenais, kad mēs 12 gadu agrāk visu valsts pieņem lēmumu un sājam par reformu. Tas nav rakstīts. Te nav rakstīts arī viens arguments, kas no tā būs labāk, sliktāk. Mēs arī visu to ļoti labi apzināmies, ja mēs nonākam Tukuma novadā, kad mums tur vispār nav ko darīt īpaši. Varbūt diviem deputātiem, jūs paši saprotiet, no 18 divi, cik liels ir daudz. Nu tā, es domāju, ka šeit tas ūdentiņš ir uzliets, pamatojoties uz pašvaldības savienības darbību un kaut kādu vēl tur cilvēku minēts kaut kāds, bet te nav tas, kas ir tiešām šobrīd. Nē, labi, lai ir hart, jā, bet šeit, piemēram, tas ir kā Neimans un kaut kādi vēl visādi kaut kādi cilvēki. Es domāju, ka tas pietrūkst, tas ir galvenais. Galvenais pietrūkst jau tas, kad, ko es jau te arī minēju, kad absolūts tas ir murks, tas pēdējais teikums, jā, kad viss varēs kaut ko darīt šajā sakarībā. Tā, tas nozīmē, neviens neko nedarīs. Un otrkārt, Ingai Priedai vienai pašai uzņemties tik nopietnu lietu, un tik smagu lietu un tik atbildīgi nav iespējams, jo mēs atceramies visi internetskolu, mēs tur Rīgā, un Rīgās Čiks vien iznāca, ka ministra kabineta noteikumi tomēr bija galvenie. Tāpēc es domāju, ka šeit ir pie otrā darba kārtības jautājuma uzdot no priekšādātāja, ja ar rīkojumu apstrādināt darba grupu sarunām, jebkuru veidu sarunām, vai tas ir ar Tukuma rajonu pašvaldībām, kas būtu ļoti, varbūt pirmais, kas būtu jāsāk. Es domāju, ka jāsāk būt ar Jaunpili runāt ar Enguru un Tukumu, kā viņus to viss skatās, ļoti svarīgi. Tās sarunas, kas mani bijuši, tās ir tādas kakts sarunas, un nekas jau oficiāls, teiksim, bet nu, viņiem ir ļoti daudz visādi viedokļi. Skaidrs, ka viņi arī ir nobežījušies, jā, bet mums ir pilsēta, jā, mums ir ļoti liela infrastruktūra, spēcīga. Mēs visi zinām, kas ir mūzikas mākslas skola un tā tālāk, viskur ieguldīt milzīgi naudi. Kad mēs paskatāmies šo,
ko Tukums ir izgatavojusies. Es domāju, ka ir deputāti. Nu, Tukums izvēlas, tas ir varam atsūtīties materiāls. Jā, nu, varam atsūtīties materiāls ar tendenciālu skandalu parādīt, ka bezperspektīvu pašvaldību. Jā, te ir absolūtas parādītas. Es saprotu pašvaldības ministrijas tas. Bet tad, kad mēs ar Guntāri tikamies dzīvi personīgi ar ministru, man gan radās pārliecība, ka ministrs vēl ir runājams, ar ministru jārunā, jābrauc cilvēkiem, kas var argumentēt un pateikt, kas ir kandals novads. Tāpēc es domāju, ka šeit pie lēmuma projekta varētu būt, kad ar rīkojumu apstiprināt darba grupu priedē izdot tādu rīkojumu, kurā es labprāt darbot, es domāju, vēl paši, ņemot vairu varbūt arī politisko spektru, varbūt, ka tas būtu, man liekas, vispareizākais. Un šeit arī vēl varbūt trešais jautājums, kam šo lēmumu projektu nosūtīt. Tu tad ministru prezidentam, valsts prezidentam, pašvaldības savienībai, protams, ministram, tas būtu tie vēl tā pierakstams klāt, bet es esmu par to un arī mieru piedalīties šī te, tiksim, konsultēšās daļas tādai precīzai un tādai, ka izlases saprot, jā, kam vajadzētu atstāt kā novada. Nu, es domāju, šeit atbildes uz to nav nekāda, absolūti. Paldies, to gan viss nevar iekļaut preambulā, kāpēc ir novads jāsat. Tas ir arī daudz papildus materiālos jau nosūtīts un sagatavots jau pēc sarunām. Bet, lūdzu, varbūt citiem deputātiem vēl ir kāda priekšlikuma? Nā, esam mēs deputāti redzējuši to, ko jūs esat nosūtījuši. Ko jūs tur sūtat, es nezinu. Bet nekas nav nopietni aizsūtīts, jo ministrijā neviens ne par ko nerunā, sevišķi par mums, ja? Būtu ļoti nopietni jārunā. Es domāju, ka mums kolēģiāli jāpiet šīm jautājumiem. Es arī trešais punkts aicinu visiem iesaistīties. Tas ir nekas. Lūdzu, ir kāds vēl priekšlikums? Ja nav, vai mēs varam balsot kā lēmuma projektā, kas... Par maniem priekšlikumiem balsosim. Nu, varbūt par diviem variantiem. Jā. Mans priekšlikums ar rīkojumu izveidot darbu. Nu, neviens jau nav pretī, ka jāsaka labā. Nu, to ir nemanīgi. Tagad man tā kā, ja es atbalstu viņu variantu, teiksim, tad man jābalso par šito pret, ka es ir pret, ka paliek nemanīgi. Tā es nevaru. Jūs esat iesnieguši tādu lēmumu projektu, mums vēl vien variantu. Jā, nav jau variants. Cik bija komitejas sēdes, es gari runāju. Bet nu, ka tu jau tu man vēl pārtrauc sarunā. Es domāju, ka kaut kāds būs no šitā. Te nekas nav. Tukš. Es ne, kas gatavoja šo lēmumu projektu? Es uzdošu jautājumu. Kas gatavoja? Visā nodaļa. Jānis gatavoja. Nu, kur tad ir kaut kas? Kāpēc nav parakstīts te? Jānis gatavoja. Sāksim ar to. Kā tad elektroniskā viņš parakstīs? Nē, nu, ka viņš gatavoja. Pirms, tas ir nolikums to nosaka. Bet vai tas elektronisko parakstu viņš tagad parakstīs? Kāds elektroniskais parakstu? Lai es zinu, kam prasīt. Ko Jānis zina par administrator reportu? Jūs man piedodiet, lūdzu. Viņš ļoti daudz, viņš arī ir deputāts jūsu zināšanas. Viņš ir deputāts Kandavā, viņš piedalies Kandavas reformā. Līdz ar to arī viņš zina par teritoriālo reformu kā tā. Nē, nē. Viņš lielvārde tur vai tur viņš var zināt. Jums tad ir jāiesniedz otrs variants, bet diemžēl līdz šodienai nav iesniegt priekšlikumu. Ir tāds variants, ka tu vien pat darīsi un nekas nebūs, ja? Un atbildēs tad kas mēs, ja, tavā. Bet tu taču mēs... darīt, kāpēc tu neies tad iesniedz šo otro variantu? Es tev finansu komiteja stāstīju to, bet un pagājusī nedēļa nekas te nav mainījies. Butafori uzrakstīt un it nekas te nav. Viedokļi, man ir šāds viedoklis. Kāds ir tavs viedoklis? Nu tāds kāds kāds. Ļepu, ļepu. Bet tev taču nav tad. Klausās, kāds ir viedoklis, it nekāds. Tev ir ļepu, ļepu, nu konkrēts priekšlikums. Aicināt kopā, tu iet, kas var palīdzēt, uzrakstīt, ja neprot. Aizbrauc man pasaka, smējās par to, kā tu pulici man pasaka, kā Dainis ir pateicis, ka tāpēc, ka es 40 gadus biju deputāts, tagad jāņem vērā mans, un tāpēc tur, kur esam tur, ko mēs esam. A, kāpēc? A, klausies, nu, gan tu uzkāpus grābakalu. Jā, 40 gadi, tiešām, un mani milzi un milzīgi pieredzi. Rajona laiks, es zinu, un es tagad jūtu, kāda atkal būs rajona laika. To jūs neviens nezināt, ka te būs tikai filiāls. Filiāls, braukā kaut kādu uz ministri, kas vispār nezin, kas ir reforma. Tā taču arī var braukt, taču vai kurš jā, mēs brauks. Tiešām brauks. Es kategoriski aicinu deputātus par to pārdomāt, un man šajā lēmumam būs deputāta viedoklis, vai kur es arī iepazīstināšu. Nu, es iesniedzu, tu taču taču, ka tu iesniegs savus priekšlikumus, savu... Tu aizvakar sarunu atceries pie tevs kabinetā? Tam man vispār nav tur, ko iet un runāt. Tas ir vispār tukšo, ko es ar tevi runā. Tu taču, ka tu iesniegs. Es tev neko neteicu, ka iesniegs, es tev kopā strādāsim pie jaunu lēmumu projektu, šitas nekur neder. Tāda ne... Muļķības tās ir.
ko tur var izlasīt. Aptauja ir izgāzusies, tāpēc, ka nestrādāja pie tās aptaujas. Nu, tā ir izgāzusies. Kasparām es tur pilnīgi piekrītu, ka Kaspars teica. Jā, aptauja ir izgāzusies. 300 cilvēku piemēram. Savu nevalstisko organizāciju, ģimenes biedrības nam un iet strādāt pie šīs biedrības, pie tā var strādāt, bet, piemēram, nu, man nav biedrība. Es nevaru, pensionāri strādāju pie atkal, cik viņi varēja savākt, nu, katra biedrība to var darīt nevalstiskā organizācija. Bet ne jau pašvaldība. Ja mēs šādi strādāsim, mums pie tukuma spīd ļoti ātri viss. Labi. Tikai gribu atgādināt deputātiem to, ka ir daudz pašvaldības rajona mērogā vienojušies un jau strādā daudz, kur kā vienot jau modelis. Ir Latvijā tādi jau gadījumi. Labi. Ir kāds priekšlikums? Balsot par diviem vai vienu variantu? Jā, arī atlikt. Man patīk priekšlikums. Nē, nu, citreiz jau arī ir bijis, ja, kad mēs tad šito variantu, ja, un kāds izsaka, un tad pēc tam nospriežam un balsojam pa abiem. Bez nekādas tur īpaši iesniegšanas, bez īpaši kaut ko tādu. Ja. Es nesaprotu īsto variantu. Nu, kas tas ir? 4. Punkti vēl pilnīgi. Kāds tas ir? Jā. Darba grupa. Nevar viens cilvēks lemt par tādām nopietnām lietām, ja, un braukt un runāt. Internāta skolas, piemērs, ir kapitāls. Bet to taču tu taču ļoti labi zini. Tā jau vienu gadu saglabājām to skolu. Tas jau taču bija nolēmis labi zini, kāda ievēlē valdība, kur viss tagad cērt nos. Šo tad valdība? Nu, bet, nu, kurš tad? Mēs Rīgā visu nokārtosim tavu vārdu. Tu taču tagad zini jaunotulītās, kad brīvpusdienas 1. 4. Klasē tiks noņemts. Es vēl zinu, ka pilnot tās personas vairs nebūs. Ne tu, ne Gunda. To es arī zinu. 1. Janvāra, paldies Dievam. Pie jūrā būs cilvēks un arī kukā būs cilvēks, kas nenodarbojas ar muļķībām. Ja? Jā, to man arī liels prieks. Tātad daudz. Bet varbūt mēs varam pielikt, es man priekšlikums pielikt, kad mēs nu, to darba grupu veidosim. 4. Punktu. Ja tā tas apmierina, mēs varam pielikt, bet nu, tikai nu, tā. Tam nav jā darbosies tā grupa. Jā, tikai ja darbosies. Grupa darbojas atšķirībā no grupas vadītāja. Un uz kurienu viņi brauks tā grupa? Jo neņem jau grupu visur nemaz pretī, tur jau tā liek. Kas grupu? Neņem pretī tā. Zini, kā aizbrauc viens, vo to gan tā nu, viens paņem, bet kā aizbrauc piec un cilvēki, kas zina, par ko runāt, tas ir kaut kas cik. Jā, nelaiž nemaz piec. Nelaiž iekšā piec. Vai es mīļie deputāti, jūs paņem piec, aizbraucam un tiekamies ar ministru prezidentu, jūs gribat tā? Es par nolizēt to, tu nekas ne. Visi pieejams, arī valsts prezidents. Es tikai domāju vienu domu, kad mēs veidojām aptauju, tad nevajadzēja nekādas darba grupas, neko nevajadzēja. Tagad mums vajag darba grupas, tagad mums viss kaut kas vajag. Toreiz nekas nevajadzēja. Kā tā nebija? Un tagad jūs sakat, izkāzusies aptauju. Bija. Sīga nebija tajā aptaujā iekšā. Es vēl jautāju, kā ir deputāti, jo Inga teica, mēs jau nedrīkstam piedarboties, bet Sīga mēs ielikam tajā darba grupā. Jā, bet man darba grupa ir tā, kas saskaita tos rezultātus. Jā. Smieklīgi 300 cilvēku piedalās tur. Un mēs pirms tam pat neaizbraucam ne uz vienu pagastu, neizstāstiem, ko mēs domājam. Jo bija jādara otrādi, kā dara cits pašvaldības. Pieņem lēmumu, cilvēkiem uzreiz ir impulss. Jā, doma ir pretāda, un cilvēki sāk domāt. Tagad, kad tā paklausās televizoru un paskaldās vēl šo to mass medijas, nu viss ir kārtība, nekas nevar būt skaistāks par reformu. Jā, es arī piekrītu valsts mēroga reformā, bet Kandav ir īpaši izņēmums. Tā ir pilsēta ar ļoti lielu infrastruktūru. Un ļoti daudz ko galā. Ja mēs gribam pazaudēt visu šito un aiziet tā, kā es tik gribu, lai, tāpēc tas ir ierakstā, lai atcerās, kas notiks, ja šitā būs. Nekas nebūs. Bet tā darba grupa jau tāpat neko nepalīdzēs. Ja, ja darba grupa nestrādās, tad jā, tad nepalīdzēs. Un darba grupā var piedalīties jebkurs. Jebkurš deputāts, jebkurš arī cits pagas pilnvarotais un tā tālāk. Jā. Tagad jebkurš deputāts var piedalīties, braukt, un es esmu arī es pat aicinu braukt. Tu jau teici, ka vairāk pa pieci nevar tikt pa durim iekšā. Protams, es jau netaisos nu, braukt kaut kur mistisko, es nepazīstu, kaut kur kaut ko runāt, kurš nemaz neuzklaus. Es nezinu, kas tev neuzklaus, kur tu brauc. Nu, es, nu labi, es jau nesaukšu to personālistu. Jā, tu atceries to čeru. Man ir jautājums. Vai visi deputāti ir nobalsojuši tajā te aptaujā? Nē. Lūk, tātad mēs paši neesam bijuši aktīvi. 15 balsas to visu. Nu, 15 balsas arī balsas, bet mēs taisam darba grupu un paši neesam bijuši nobalsojuši.
Nu, kāds saka, ir darba grupā? Nu, ja gribam nopienu, solvīti, ja grib nopienu strādāt, tad viens cilvēks nevar. Tad viņš iet un nobalso. Nē, tad aptau, tas ir izsmiekls. Tas ir kauns par to runā, ka 300 cilvēki piedalījušies, kuri 7. Nu, lai Dievs dod, ka tā darba grupa būs neizsmiekls, nu? Nu, jāvad viņi, jāstrādā. Darba grupas mums ir bijis daudz. Bet man jau ļoti patīk, ka jūs man neatbalstīt, tā godīgi. Man gribas, lai jūs mani neatbalstītu. Man gribas. Es redzu, ko, kas pa ļaudim, uz ko tas viss velk. Man tas ir labi. Kā politiķi. Ar šitādi papīrīt, nu, tālāk pa valdiķiem braukt nevar. Piedodiet valdiķi. Labi, tad kādi varianti deputātiem? Lūdzu priekšlikumu, vai mēs liekam 4. Punktu izveidot darba grupu? Tātad pirmais balsojums par šādu lēmumu projektu un otrais balsojums ar 4. Punktu par darba grupas izveidošanu. Jā, Jāni? Varu, bišķi tad nu, tā. Tad tā kā ir ienācis ierosinājums, mums vajadzētu viņu noformulēt un saprast, kāds tas ierosinājums ir, ar kādu tieši tekstu papildināt 4. Punktu. Un tādā gadījumā deputātis pirms lēma par to, vai šādu punktu iekļaut lēmumu projektā. Un ja nobalsos, ka iekļaut, tālāk būs nākošais lēmums, balsot par visu lēmumu projektu kopā, arī iekļauto vai neiekļauto jautājumu. Mums tad vajadzētu dzirdēt, kāds būs 4. Punkts. Organizēt darba grupu un konkrēti varbūt sastāvu uzreiz pateikt, to mēs varam noprotokolēt šobrīd. Es ceru, ka jūs viss dzirdējāt, es vēlreiz nolasīšu otrais punkts. Uzdot Kandavas novada domas priekšēta Ingai Priedei, un te nāk mans priekšlikums, ar rīkojumu apstiprināt darba grupu. Nedrīkst ar rīkojumu. O, tikai nestās to jā, man. Jā, mums tagad nedrīkst. Ar rīkojumu nedrīkst, ja deputā piekrīt. Nedrīkst, jā? Jā, nu nav jau zināms ar piekrīt nākošais jautājums. Ja mēs veidojam darba grupu, uzreiz nosakam, kas būs darba grupā šobrīd. Ar lēmumu domas šobrīd. Ar mēs nevaram, piemēram, lēmumu izvedēt darba grupu, mums vajag obligāti uzvārds. Un domas priekšsēdē nekāds nav. Būs iegūtami, kāpēc priekšsēdē tā izvēlēsies konkrētās personas. Viņa izvēlēsies. Viņa Un ne, tas ir tas, ne, kas ne jau tu būs, tas ir rakstīs lēmumu projekts, tad tu tādā arī uzrakst. Lūdzu, Daiga. Man ir priekšlikums, šobrīd tās sarunas mums ļoti neauglīgas, un vai mums šo jautājumu vispār neatcelt, neizdebatēt līdz nākošais sēdēm, tad pieņemt iepriekš izlēmtu, teiksim, lēmumus. Jo šobrīd mums nu, nav auglīgas sarunas. Un katram viedoklis ir ļoti atšķirīgs, un tāds pat mans priekšlikums šobrīd. Jo viedoklis jau nav izteikts vēl, kur atšķirīgs, es nerevu. Es arī nevaru uztvērties. Un tāds ir, nu, jo... Rīkojumi bez rīkojumi. Rīkojumi nedrīkst, ir lēmums tikai saistoši. Ne, es nestrīdos, tāpēc, ka es neesmu. Jo, kāpēc es tos, jebkurā gadījumā, mēs esam par to, ka administratīvā teritorija ir nemainīga. Jebkurā gadījumā, vai mēs šo lēmumu pieņemam vai nepieņemam, jeb domas priekšsēdētāji ir atbildīgi par to, lai viņas viedokli pauž un viņai tas ir jāpauž. Jebkurā gadījumā, neatkarīgi no tā, vai mēs pieņemam šo lēmumu vai ne, es būšu atbildīga un es esmu par to, ka novads saglabājas un vai šis lēmums šobrīd mums ir tik ļoti aktuāli pieņemt, ja mēs nevaram kolēģiāli un arī inteliģenti par šo vienoties. Mēs varam atstāt tikai pirmo punktu, saglabāt Kandavas novada administratīvo teritoriju nemainīgu un visu. Un par pārējiem punktiem mēs varam runāt un debatēt pēc. Tā nāk, mums taisa atsevišķi lēmumi. Par grupu vai ko tur vajag lēmu vai rīku, kā izdomāt. Atstāt pirmo punktu. Jo par to jau visi grib par pirmo punktu. Tad tālāk var virzīt rīkoties, kādā veidā mēs to saglabāšanu veicam. Lūdzu, Ivar. Ja mēs lēmjam, tad lēmjošajā daļā vajadzētu rakstīt skaidrību, jo šeit ir administratīva teritoriālā reforma, un šeit ir ATR. Kas tad ir kas? Tas ir tā administratīva teritoriālā reforma. Bet jāraksta visur vienādi.
Lai nu jāizskaidro turpmāk ATR. Jā, jo tā, nu, it kā tad tas iznāk ATR nav administratīva teritoriālā reforma. Ja mēs runājam, ka mēs tos divus punktus ņemam ārā, tad tam nav nozīme. Tā ir viss, es redzu, es jau atkal paši skatīju. Lai skaidros iedrošu. Kad ir posteikumi, vai jums atveikt? Tas ir autotransports, kas ir transports. Nē, autotransports, preambulā ir skaidrs. Domāts ir viens un tas pats. Izlasiet sāku. Ir, jā. Jā, jau ir, tad jābūt. Iekavās ir, ka turpmāk būs ATR. Ā, tad jau visi pareizi var. Ir skaidrs. Man nav iekavās. Tev nav? Nē. Un kur tad ir? 1, 2, 3, manā datorā nav iekavās. Tiek tā rinko, ka? Tur ir, bet šeit nav. 1, 2, 3, 4. Jā, te ir trejā. Jums varbūt startējies, es nezinu. Labi, vai mēs varam vienoties tā atstāt pirmo punktu un tālāk tad risināt turpmāko sapratu? Nevaram vienoties. Labi, kas par? Kas atturās? Kas pret? Viens, tātad. Ar piebildu, kas iesniegšu pamatot deputātu viedokli, lai būtu pie protokola klāt, par bezdarbību un vispārējo, kas ir redzam šajā jautājumā. Žāl, ka kolēģi tā attiecās pret nopietnu lietu. Sestais darba kārtības jautājums par aizņēmumu SIJA Kandavas komunālie pakalpojumi, pamatkapitāla palielināšana, Eiropas Savienības kohēzijas fonda projekta, siltuma apgādes sistēmas efektivitātes paaugstināšana, īstenojot jaunu posmu būvniecību Kandavā īstenošanai. Skatītas vidus aizsardzības un komunālo jautājumu komitejas sēdē. Lūdzu, Egil. Jā, jautājums, cik skatīs Kandavas komunālie pakalpojumi ir pakalpojuši iepirkumu, zināms, precīzi summa, ja nepieciešama, lai šo projektu realizētu, un viņiem ir nepieciešams valsts kases aizņēmums, ar ko es tik sapratu, mēs vilcināties nevaram, jo šobrīd Linda Liela jau sastājusies, viņa var veiksmīgi realizēt šo projektu, ir jāpieņemts šis lēmums un lūk pašvaldību galvojumu. Kontrols un pārādus padomu akceptēt šo te aizņēmu summu, kas mums ir redzama. Labi, paldies, vai jautājumu par šo? Ja nav, varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Kas atturās? Kas pret? Mozenfelds? Lēmums pieņemts. Septītais darba kārtības jautājums par zemītas pamatskolas direktora atbrīvošanu no amata. Skatīts izglītības kultūras sporta komitejā. Lūdzu, Signe. Jā. Tātad esam saņēmuši iesniegumu kā Zemītes pamatskolas direktora Marita Vilumsona vēlās atbrīvot savu amatu. Jūs domājat, ka nepildīt amatu pienākums. Jā, amatu pienākums, jā. Marita? Nav Marita šo. Jā. Nu, varbūt, kad... Liena vēl kaut ko var pakomentēt, ir kādi jautājumi. Lūdzu, Liena. Es signu visu pateicu, ka Marita Vilumsona ir uzrakstījis atlūgumu un beidz pēc tiesiskās attiecības Zemītes pamatskolu, jo viņa pārīja citā darbā. Pēc stundas turpina atsevišķas vadīt. Jā, jā, bet viņa paliekās skolotāju, mācies ķīmiju. Labi, paldies, ir deputātiem vēl kādi jautājumi. Attiecībā lūdzu, Daini. Jautājums pārvaldēji. Nu, tomēr kāds ir iemesls viņas aiziešanai? Vai tas ir grauts skolai, ka tur nevarēs nokomplektēt vai vēl kaut kas? Tiešām nekād bez iemeslu. Tikai tāpēc, ka viņa jau 5 gadus strādā paralēli skolas direktoram, vēl strādāja tukumā. Nu, tie ir rezultāts aizgāri uz tukumu. Viņa piedāvāja tukumā pilnsloti, tukuma Raiņa ģimnāzijā. Viņa izvēlējās pārīja katru skolu. Tiesības izvēlējās. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam atbrīvot ar 1. septembri Marutu Viļumsonu no Zemītes pamatskolas direktora amatu? Lūdzu, kas man ir jautājums, ne, 1. bet ar 3. 1. augustu. Droši vien, nevis ar 1. septembri. Nu, grāmatvedības viedokļi, nu kā ir, jo parasti ir pēdējā diena, mēneša pēdējā diena un 1. septembris. Nu jā, un 1. septembris ir jauns mēnesis. Nu, kur tu redzi atšķirību? Apreikinos, ļoti liela. Apreikinos. No grāmatvedības viedokļa. Nu, viņi jau var rakstīt tiesniegumu, bet mēs atbrīvojam tad, kad atbrīvojam. Tad obligāti to, ko raksta. Jā.
Tieši ar to datumu, ja? Jā. Nu, tad... Savādāk nav pēc viņas vēlmē. Jā, nu, jā, bet nu, tāpēc es pārjautāju, jā, bet tiešām. Tad atstājam šādi. Viņa ja viņa tā ir rakstīs. Viņas iesniegums ir, nu kā mēs tad grozīt, ja viņa jau klāt, un mēs grozīs kaut ko. Vai pat tiešām pirmais tiešāms? Tā nu mums jau jālēma, tā, ko tad pirmdien jautās. Ja tā ir rakstīs, tad lūdzu, vai varam lemt kā lēmumu projektā 1. septembri, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 8. darba kārtības jautājums par Zemītes pamatskolas direktora amata pienākumu izpildītāju apstiprināšanu. Lūdzu, arī izskatīt sadarbības kultūras sporta komitejā Signe. Jā, es jau būtu šo jautājumu, lai vienu pakomentē. Tā ir ļoti atkar, ka direktore Mara Pļūzoma uzrakstīja aplūkumu, tad mums bija, nu teiksim, jāmeklē, kas vadīs skolu. Un skolas kolektīvā tika piedāvātas gan direktora vietniecēm mācību darbā, gan arī skolotājām divām, kuras atteicās. Un tad bija skolā skolotājiem sapulce, kur viņi vienojās, ka par PI varētu būt jaunā skolotāja, kas strādā divus gadus Zemītē, Egija Šīmane. Tad bija kolektīva lēmums. Un tādēļ Egija Šīmane pirza uz apstiprināšanu par direktāru. Ir paldies. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Lūdzu, Egija varbūt tās parādies. Pastāst mazliet kaut ko par sevi. Sveiki visiem. Daļu jūs esmu redzējusi, daļu ne. Bet godīgi, pa lielam, es jūs visus nepazīstu. Laikam tas ir ļoti labi, ka es jūs nepazīstu personīgi. Tas nozīmē, ka vieglāk būs strādāt. Nebūs kāds labāk draugs vai kāds sliktāks. Nāku es no džūkstas puses, dzīvoju tukumā, bet ceļu māju grenčos, ja, bet grenčiem tur patās. Ceru nākotnē tātad uz dzīvi palikt šai pusītē. Esmu trīs bērnu māmiņa, divas bērniņas esmu adoptējusi un viens ir bioloģiskais. Tad esmu Mentalu Latviju pārstāvu arī darbojot brīvprātīgā darbā ar divām bērnām meitiņām. Man ir liels dārs, kur saudzē dārzniņas daudz. Esmu sporta skolotāja, tātad strādāju arī pa sporta skolotājiem, cenšos daudz brīvā laika pavadīt ar ģimeni. Ceru, ka šis darbs mani nenobīdīs tā projām no ģimeni. Paldies. Naivas cerības, jā. Paldies, Lūdrome, kam ir jautājumi? Nu, kā jau jūs teicāt, jā, viena daļa jau ir redzējušies un dzirdējuši. Bet nu, viena daļa nav dzirdējusi to jūsu attieksmi pret to piedāvoto amatu un turpmāko darbu. Es personīgi dzirdēju, bet nu, te viena daļa ir kas nedz. Pirmā reize, turpums atteicu, jo es sapratu, ka tas ir ļoti atbildīgs amats. Un varbūt es to nespēšu izdarīt, jo uzreiz ir galvā tas, ka tas nav tāds ķepļakalpās. Ja, tev jāpārnīt pilnīgi visi, ja no paša mazākā stūrīša līdz otrajam galam. Bet Marta man uzrunāja atkārtot, un kā daži laksoja tādu atļauties teikt, ja tu esi raknām, nu tad pierunāja nu vienkārši uz to. Tad domāju, nu varbūt nebūs tik traki, ja? Nu visu iemācās un visu var izturēt. Lai tikai palūkst no un atbalst. Droši vēl tu uzdod jautājumu, šodien tu esi netik Lūdzu, Signe. Un tā vīzija un par skolu. Man vismaz patīk lauki un man ļoti nepatīk tā Rīgas nostāja, kad ir lauki jāiznīcina, jā, mēs tam klausījušies, ko lielie runas vīri stāsta, bet tā pašā laikā viņa sevi savu īpašanas, jā, tāpat laukus. Un viņa nav vajadzēja. Tad tā kā es pat nāku no džūkas mazu pagastīm, tad man ir vienmēr tā interesēti, kad skolē ir jābūt, kultūrā ir jābūt, visam ir jāsklabājās mazā ciemetiņā. Bet, protams, kā ir likumdošana Latvijā, ko nosaka likums, jā, tik mēs varam, tik mēs ejam pretī un varam turēties. Bet, ja viņš nospiedīs, mēs tur neko nevaram izdarīt. Jā, bet es esmu tikai par skolas saglabāšanu. Un man ļoti patīk, ka mūsu skolā tiek ieviestas jaunās Montessori metodi, jā. Kas tikai palīdz attīstīties bērnam un palīdz labāk, ja visu uztvert.
pārējos mācību priekšmetus, jā, un tas ir tāds ļoti lošs pulskeņš arī mūsu skolē. Ja arī lielākā daļa skolotāja, es saprotu, bija mums arī kursiem, un tātad es cenšos visā tādās iebraukt un iedzināties. Jūsu mīļākais sporta veids? Man basketbols, man bērns trenējās basketbolā, līdz ar to spēlē jūtmā komandā. Mums arī ir vienkārši vairāk basketbola fani. Basketbols, jā? Es gan jāši. Tāpēc ļoti nacionālais sports. Visu laiku bija, kad kartīņu filismu, ja viņi ir uz jāšu. Labi, labi. Kartīņu? Lin modelis tiesās. Labi, paldies, vēl ir jautājumi, Megi. Ja nav, vai mēs varam apstiprināt un iecelt ar 2016. gada 2. septembrī Egiju Šīmanu par zemības pamatskolas direktoru pienākumu izpildītāju amatā uz laiku līdz gadam. Lūdzu, kas par? Paldies vienbalsīgi, līdz ar to es gribētu iedot. Vienas novēlēs iedzīt, veids un panākums, un vienu puķi arī aizmēt Marutai par padrīto darbu, ka viņa ir vienīgai aknes ir. Tu zini, mums visiem, jā. Tur viņi varētu tūkstu, es neatgādināšu. Pat tam aknē, ka viņai vienīgai aknes. Un devītais darba kārtības jautājums par Kandavas novadums medību koordinācijas komisijas sastāv grozījuma atstiprināšana. Ir saņemts iesniegums no Ivara Tīdemaņa, ka viņš tomēr nevēlas darboties medību koordinācijas komisijas komisijā. Un kāpēc ir viņa lūgums atcelt viņu no šīs te komisijas? Vai ir jautājumi? Šobrīd nav nevienas Egīla. Tur ir vajadzīgs pēc tā... Ir vienkārši noteikumi, kas reglamentē medību koordinācijas sastāvu, konkrēti kas ko skaitlisko sastāvu un arī, teiksim, piederību. To kādu? Jābūt vienam, kas mums patreiz ir vakants, divas vietas, viens ir meža īpašnieku organizācijas un lauksaimnieku gribu organizācijas, kur biedru skaits ir vismaz 200. Šie te pārstāvi esam uzrakstījuši vēstules, lai šim te organizācija lēmums deleģē savus pārstāvus, bet šobrīd atbildes nav, bet komisija darboties spējīgi. Tur jābūt organizācijas kādam, nevar šāds tāds. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai varam pieņemt lēmumu atbrīvotību ar Tīdemanu no medību komisijas? Locekļu pienākumiem, kas var. Paldies, atturās. Rep, vai tu biji par? Jā. Vienbalsīgi, paldies. Vēstēt darba kārtības jautājums, ka Kandavas novada iepirkuma komisijas sastāv grozījumiem. Arī tā, tad tur bija vakanta vieta. Un skatījāmies jau komitejās, finanšu komitejā, ka to varētu veikt Sintī Kokina. Tas ir attīstības, plānošanas nodaļas, projektu vadītājs, skatos, vai viņš šeit ir, jo... Nā. Man jau parādīt. Jo mēs jau labi. Vai ir jautājumi par šo? Ja nav, vai mēs varam iecelt Sintī, kas par? Atturās? Bet nav. Un 11. darba kārtības jautājums par Kandavas novadomas pārstāju maiņu biedrībā Kandavas partnerība. Arī šeit ir vakanta vieta un tuvojas projekta izvērtēšanas laiks. Un tā kā Sanda Haferberg ir bērnu gaidīšanas atvaļinājumā, tad arī šajā vietā mēs ierosinām iecelt Sintī Kokinu. Lūdzu, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 12. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem. Vai varam balsot kā lēmuma projektā, jo atbilst minētā persona mūsu saistošiem noteikumiem. Ir jautājumi? Ja nav, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 13. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu virzītas divi zemītas pagas Kandavas novads atsevināšanu. Skatījāmies komitejā un arī tātad precizējām šīs te pārdošanas izmaksas.
Vai deputāti ir, deputātiem ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 14. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu Ņemuliņas divvānas pagasts Kandavas novads atsavināšana. Arī skatījāmies finanšu komitejā un precizējām pārdošanas cenas, vai ir deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 15. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu jauda 1-2 Kandavas pagasts Kandavas novads atsavināšana, rīkojot izsoli augšupējošu soli. Arī skatīts finanšu komitejā, vai ir deputātiem jautājumi? Vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 16. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu jauda 1-12 Kandavas pagasts Kandavas novads atsavināšana, rīkojot izsoli ar augšupējošu soli. Skatīts finanšu komitejā. Vai ir jautājumi? Ja nav, varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 17. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu jauda 1-19 Kandavas pagasts Kandavas novads atsavināšana, rīkojot izsoli ar augšupējošu soli. Vai ir jautājumi? Ja nav, varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 18. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzirnavu iela 3A Matkula Matkulas pagasts Kandavas novads atsavināšana, rīkojot izsoli ar augšupējošu soli. Skatīts finanšu komitejā, vai deputātiem ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 19. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļa lielā iela 12-2 Kandavas novads atsavināšana, rīkojot izsoli ar augšupējošu soli. Skatīts finanšu komitejā, vai ir deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 20. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma zemes, grantiņa, Vānas pagasts Kandavas novads atsavināšana, pārdodot par brīvu cenu. Satīts finanšu komitejā. Lūdzu, vai ir deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 21. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma zemes, Priežu iela 8A, Kandavas novads atsavināšana, pārdodot par brīvu cenu. Skatīts finanšu komitejā. Lūdzu, vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 22. darba kārtības jautājums par pašvaldību dzīvokļu skolas ielā 10-3, izīrēšana, skatīts komitejās. Lūdzu, vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 23. darba kārtības jautājums arī no dzīvokļu komisijas un skatīts komitejās par pašvaldības dzīvokļu apiņu 10-10 izīrēšanu. Vai ir deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Atturos. Viens atturās, Dainis atturās. Tāpēc, ka netiek dos vārds man. Tāpēc vienkārši, lai nebūtu ar šī... Nu jā, kārtība jāievēr Inga, tu taču ko zini. Bet nu, atkal pēc tam pasaka, un tad jāgriež ārā mūsu materiāls, lai neaizietu... Kas tev pa materiāli jāgriež ārā? Tu, man liekam, griež diezgan bieži. Nē, es negriežu neko, jo man, es to nedaru. Lūk, ka griež, tas ir skaidrs. Publiski es varu to pateikt. Jā, nu tad pierāda kurā vietā. Jā, ir pierāda. Bet tu vienmēr nosauc personas datus, un pēc tam ir nepatikšanas ne jau tev nepatikšanas. Jā. Un tad tu vari nedot ierakstīt man iekšā, nedot man vārdu komitejas vadītājiem. Tad vēl komentē to cilvēku no visām pusēm. Es nekomentēju, es pa... Nevajag man mācīt. Tev vēl tā līdz tam. Nu, varbūt. Lūdzu, tad viens atturās. 24. darba kārtības jautājums par sociālās dzīvojamās telpas ciršielā 10 izīrēšanu. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā? Kas par? Paldies, atturās. 2. 25. darba kārtības jautājums par pašvaldības dzīvokļu lielā iela 38-3 un lielā iela 38-5 izīrēšanu. Ir jākal. Lūdzu. Vai ir deputātiem jautājumu? Lūdzu, Romeks. Es domāju par to vārdu došanu, ja.
Nu, ja kāds kaut ko liek pateist, tad viņš pats arī atbild, ja? Tieši tā. Galā, nu tad, tad neraksta nemaz iekšā, ieraksta priedne, es Rozenfelds. Viņš jautājums, tu tikai skati. Es vienkārši tā, nu tā pa kārtības, es nezinu, es neesmu pret, neatbrot, tad piešķirt. Jā, mums ir bijuši precedenti un atbild vienmēr atbild, kad nav nodrošināts. Tad tu esi atbildējis kam? Tu vari pierādīt kaut ko? Ja ir bijis precedents, tad varbūt ir bijis precedents, bet tas jau nenozīmē, ka viņš laika arī šoreiz būs tās pats precedents, un es nezinu. Jā, bet ja ir. Tā ir nekaunīgi, nekaunīgi no domas sēdes vadītāji. Augstākā mēra nekaunība. Lai kāds pats atbild, ja mēs visi esam parakstījušies pa datiem. Diemžēl jau pie mums nāk, mums raksta iesniegums un pārmet, ka mēs nenodrošinām datu aizsardzību. Jā. Nā, jā, nu, ko tad jūs darat? Tu man nevar aizsākt. Ko tad jūs darat, tajā sakarā? Jā, ko jūs darat? Nedo vārdu, tas ir vispār kaut kāds unikums. Deputāti viedoklis šajā jautājumā akal būs pa visiem tiem jautājumiem. Lai las. Lai las. Visiem deputātiem ir materiāli pieņemt. Visa atļautība no tavas puses. Viss ir iepazinies, visiem ir priekš. Jā. Kā gribu, tā daru. Iet runa pa ziņotāju. Iepazinošies ir, nav jau teikts, ka nav iepazinošies, viss ir iepazinošies, viss ir skaidrs. Vai ir kaut kas ļoti jāziņo? Nu, te ir rakstīts ziņotājs vienkārši, jā. Nu, ko tad? Nav jāziņo. Viņš nav pašziņo. A, kāpēc tev jāziņo, kurš nav lietas, kurš nav cilvēks? Labi, lūdzu, par 25. lēmumu projektu, kas par? Paldies, atturās, divi. 26. darba kārtības jautājums par ceļa servitūdu nodibināšanu Abavas ielā 38, Kandavā, Kandavas novadā, skatīts komunālo jautājumu komitejā. Lūdzu, Egīlu. Jā, jautājums skatīšanā nonācām pie secinājuma, ka nebija uz to brīdo līgumi. Vienojamies, ka līgums būtu domas sēdis, un mēs visi varējām iepazīties. Man liekas, tos jautājumus es jau pie sāmas noskaidroju, ka nebija pamanījis, vasarot, lai arī nesaprātis. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Ja nav, vai varam balsot par lēmumu projektā? Lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 27. darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas 2016. gada 24. novembra saistošiem noteikumiem numur 14 par pabalstu piešķiršanu Kandavas novada iedzīvotājiem atzīt par spēka zaudējušiem. Tātad šis attiecas uz tiem. Iepriekšējiem 4. un ka mēs pieņemam 3 jaunus. Lūdzu, vai deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 28. darba kārtības jautājums, informācija par ūdens patēriņu, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas funkciju nodrošināšanai. Tātad iepriekš jau par šo mēs diskutējām. Pavasar maija vai jūnija sēdē, un tātad ir pienācis laiks skatīties, kā tad ir šis te patēriņš vai komunālo, šajā komunālajā patalpojuma valdes loceklis ir veikts kādas analītiskas darbības. Un... Jā, nu iepriekš mēs runājam, apskatīsimies kaut kādu garāku periodu, un tie ir 3 mēneši, lai redzētu to tendenci, un tendenci ir tāda, ka tas ūdens patiesībā netiek ņemts no hidrantiem. Tātad pirmais apskats periods bija maijs, kad bija arī mežugunsgrēks, Kandavas posteņi bija ņēmis 25 kubikmetrus ūdens un Tukuma posteņi bija ņēmis 24 kubikmetrus ūdens. Jūnijā Kandavas posteņi 11 kubikmetrus ūdens iztērējis ir mācību vajadzībā, Tukums 0 un jūlijas Kandava un Tukums 0, respektīvi nav ņemts ūdens no hidrantiem. Tātad, un runājot arī šodien ar Kandavas postemi, secinu, ka augustā patēriņš nebūs jau nav ņemts ūdens, ugunsgrēka ar nopiežu. Paldies Dievam. Vienīgs man tāds jautājums, mums te ir, ka Kandava nav nodevusi. Bet tad tagad ir nodots, jā, tas rādījums par jūli. Un tas nenodošanas iemesls bijis tāpēc, ka komandieši ir atvērinājumā, un viņš starp citu joprojām šodien. Un neviens neaizvieto, jā, tā nevar būt. Neviens neaizvieto. Tā nav. Es šodien biju personīgi iebraucis, bet man neatbildēju uz telefonu zvaniem, neatbildēju uz e-pastiem, personīgi iebraucis postenī, interesējos par komandieri, viņi man atbildēja, ka komandieris ir atvaļinājumā un neviens neaizvies. Dzīve apstājas. Apmēram. Ļoti, viņi parasti jau ir. Viņi postenīs neja klausās rāziju. Nu jā. A jums ir kāds noteikts datums līdz kādam jāiesniedz vai kas? Katru mēnešu sākumā par iepriekšējo mēnesi tas viņiem lūdzu. Es
līdz 15. tai sākums, tas sākās vidus. Ja viņi ir uz vietas, tad man atbild jau vienas dienas laikā. Es, nu, es domāju, tur nekas nebūt. Es viņiem atgādinu jau kaut kādā 2. 3. datumā. Labi, skatīt. Labi, paldies, ir kādi vēl jautājumi, lūdzu, Dainis. Tas, kas mēs meklējam ūdeni, izrās daudz gadus, jo tas ir noticis, ka ugunsdzēsēji ņem ūdeni, kur pagadās. Un vislabāk jau ir pieslēgties pie attīrītā atdzelžoto pilsētas ūdensvadu un tā tālāk. Tas bija fakts, to neviens nebija iedzinājis, bet, kas attiecās par to, es tev gribu, Zinter, uzdot jautājumu. Jā. Kas maksās tos 150 kubikmetrus to, ko ūdeni aizved uz sūnām uz leju, ko varēja ņemt no tetriņa dīķi un tā tālāk un tā tālāk. Kas maksās to? Summu 150 kubikmetri, kas izlieta bija mežā. Nē, nu tagad šobrīd nav nekāds domas lēmumu, bet to kompensē, piemēram, pašvaldība. Tas, un Latvijā vismaz tās pieredzes nav, kad pakalpojumu sniedzējs rakst rēķina ar valsts ugunsdzēsēju un glābšanas dienestam. Bet šobrīd mums viņš iet kā zaudējums, bet ar piezīmi, kas tie ir par zaudējumiem. Zeltējiem ir, ūdenim ir dažādi raksturi, ir tehnikas pašnodrošināšanai, pašu vajadzībām tā saucamie un pamatotie. Šie mums ir kā zaudējumi, valsts organizēsības labšanas dienas, tur vajadzībām un transkrēku vai mācību vajadzībām. Tātad tas aiziet uz iedzīvotē rēķinu? Nu, nu kā, nu, tur nav ko pūst un els. Kas tas zaudējums maksā? Kas tam maksā pa ūdeni? Nē, nu, teiksim, pašizmaksas, jā, pašizmaksas, protams, viņam ir tie 1,42 mīnus pēļņas procenti uz kubikmetru, un kopā šīs summas sastāv 227 eiro. Ko samaksāsiet jūs? Un tie ir neieņēmumi. Ar mūsu atbalstu un vēl ar tādu lēmumu kā šodien. Jo jautājums ir nākošais, a, kas attiecas uz viņa mācību procesu, kur ūdeni viņa laista? Mēs paši zinām, kas ir mācības. Arī ņem no turienes? Mācībām ir bijuši gadījumi, kad ņem no šiem kīdāmiem. Vajadzētu kategoriski aizliet. Tieši tā mūsīsīs runājas, un ir viņiem iespēja ņemt arī no ūdens pilpēm citām, un šobrīd man arī teica, ka viņiem mācības jūlijā ir bijuši, bet viņi ir ņēmuši no ūdens pilpēm un pie hidrantiem no braukuši. Jā, nu tas ir normāli. Bet hidranti tāpēc ir izveidot, lai no viņiem tik ņemt ūdens, ne jau tikai, lai viņi... Ugunsgrēka gadījumā. Ugunsgrēka gadījumā. Ko tu mēs muļķīgi runāt? Lai viņiem jāvācās pieslēties, kā tā viņi iebrauc pie hidrantu un sāk... Tāpēc ja nav jāņem tonām ūdens, ka brauc uz garāžu apakaļ. Pēc ugunsgrēka piebrauc klāt, pielaiž pilnu cisternu, tur nākas spiedien. Un otram cilvēkam nav jākāp augšā uz mutes, man tukum mēs visi izskaidrojam. Tikai tā viedoklis. Kādreiz šos hidrantus apkalpoja vispār, cik es zinu, tikai ugunsdzēsēji, pat tur komunāli nebija iesaistīti. Un šie krāni, ja nemaldos, pat likumdošo nosaka, reizi gadā ir jāizpustīt. Pašam bija pieredze, ka šādas mācības rezultātā tika atklāts hidrantus, kurš ir bojāts. Nedod Dievs kā nelaimes, tas būtu plakus, un tad brīdī nevarētu pieslēgties šie ugunsdzēsēji. Es domāju, nu, katram savu darbiņš, nu, protams, šis jautājums būtu iespējams jārisina. Vai komunāli būtu tie, kas uzsauks to ūdeni, bet tas, ka tas ir jādara un jāpārbauda un jāsaka līdz, tas ir viennozīmīgi. Man tik Egilam drīkst, ja Egilam jautājums, vai tad vajag pāris tonus ielaist ūdeni, lai pārbaudītu, vai krāns darbojas, vai ne? Es domāju, ka tu zini, ka pagriež nāk viss kārtībā. Piekrīt arī, jā. Un tāds, un mēs cilvēkiem sakām, vai, kāds zudum, un tā, ar, pēc tā vienkārši... Atkal. Es domāju, ugunsgrēks uztaisnīt. Nav tā reiz, tu baidā. Nē, iet runa pa ugunsgrēku. Iet runa, ka leju sūnam 150 kubikmetri. Un tur pat tuvāk vēl ir ezers. Mešs arī mūsējies. Jā, mešs ir mūsējies. Protams, par to, bet ka vispār neviens uz to nav vērst uzmanību. Un kad par to domāju, vajadzētu samaksāt kukam, vot tas gan ir jautājums. Kas ir kuks? Mēs zinām, kuki jau tā parādos. Visādos. Viņiem ir ļoti grūtni. Ir cilvēki iet no darba prom, un tā tālāk naudas trūkums un viss pārējais. Un te mēs vēl... Kam pietiekoši jau tā pati samaksa pēc pakalpojumu sniegšanas, tā kā... Kas samaksā? Doma jau pietiekoši maksā pēc par pakalpojumiem. Par ūdeni? Par visu kaut ko, arī par ūdeni patērēt. Kā doma maksā par ūdeni? Protams, ka tu... Nu, Palši ne... kaut ko pa malam? Nē, pēc piestādītiem rēķiniem doma maksā komunāliem patērēt. Cik doma patērēt? Par to, ko doma patērēt? Protams.
Nu, to maksā iedzīvotāji arī. Nu, iedzīvotājiem ir savu skatītāju, kāpēc tu te pieni iedzīvotājus iekšā? Iedzīvotājiem visiem stāsts, ka mums ir tāds zudums, un tā arī ir citāds. Iedzīvotāji maksā pēc savu skatītāju. Jā, jā, skatītāji, bet attīrīt ūdeni, tu zini, cik attīrīšanas kā darbojas. Attīrīt ūdeni ved uz mežu. Es nerunāju. Protams, ugunsgrēks ir pilsētas vidū, pieslēdz šlangu un, un pat tiešo laist bez mašīnas pat. To es saprotu, bet ne jau. Viņus var paņemt no ezera, ir taču arī specifisks mašīnas un papras ugunsdzēsēji. Specifisks mašīnas? Jā, nav vairs gads 54, kas var iebraukt. 54, tu zini, ka tāda vispār mašīna nav. Tad varbūt... Vai mēs varam ievērt diskrēt un kaut kādu? Lūdzu. Vai mēs varam kaut kā tā to virzīt? Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Ko tu domāsi? Vēl ir jautājums Intera. Ja nav, vai mēs varam tātad... Jā, pieņemt zināšanai, kad... Varam pieņemt. Kāds zudom ir. Labi, paldies, 29. darba kārtības jautājums. Par domas priekšādātais priecis, vietnieces Cīrils un izpildu direktoru Dudas pārskatu par augustu mēnesi. Lūdzu, vai ir jautājumi? Iesūtīju jau savlaicīgi, pirmdien. Bija atvinājumā divas nedēļas. No, ko runās ar šo Plinsku? Plinska ir aicina katru pašvaldību. Mums ir dots stunda no 14.15 līdz 15.15 par skolu tīklu optimizāciju. Tās ir mūsu redzējums. Tikāmies ar direktoriem. Arī vēl vakar, aizvakar tikāmies un pārspiedām, ko mēs tātad informēsim arī visus, nu, protams, uz pagājušā gada. Viņiem ir dati par pagājušā gadu. Mēs informēsim par šī brīža stāvoklis. Ir katrā skolā ir skolēni. Tāpat arī noteikti par šiem skolēnu pārredējumiem. Viņam ir uzdevuši jautājumus. Kā jau Lienīte stāstīja, Liena vēl ir. Viņa ir komunicējusi tātad vairāk ar izglītības ministriju, kāda data viņiem ir vajadzīga. Tāpat ir grāmatvedība sagatavojusi šos pārstarpējo norēķinu. Aprēķina šo to, ko viņi visi, kas attiecās uz skolu dzīvi. Vēl filiālēm ietrunāt? Nu, to mēs nevaram zināt. Nu, protams, par saimnes skolas viņi pieņēmas droši vien ūdeni. Tāds ir redzējums mums? Nu, mēs tāpēc arī pārnēm ar direktoriem. Nu, tas ir atbilstoši. Viņi pieņems MK noteikums, atbilstoši, kādi tie būs. Ja tas būs, kā viņi vēlas šīs tas saimnes skolas, un kad pamatskolas varēs būt no 80 skolēniem, un vairāk, un mazās sākuma skoliņas ir līdz šiem 80 skolēniem, un tad mums noteikti ar, nevis ar šo, bet ar nākošo mācību gadu būs jāveido šīs saimnes skolas, jo, nu, citās vienīgi Zantē šobrīd ir 80 skolē, nu, īstenībā 78, bet tas skaitlis vēl var mainīties septembrī, jo vēl skolēni staigā šurp tur, bet, nu, pārējās pamatskoliņās mums nesasniedz šos te 80. Tas cik klases nozīmē? 6? No pirmās līdz 6, jā. Un pirms skola. Saimnes skola, pamatskolas. Pamatskolā ir no 7 līdz 9, tātad tās vairs nebūs. 7, 9... Saimnes skolā, nu tas tā. Tev saimnes deputāts māc? Nē, tas skaitās tā, ka tāda zīmēna saime, nu tā kā pirms skola nāk klāt un no pirmās līdz 6. klasē. Es to mācīju programmā, kas tu... Mācīju programmā nemainās nekas, status mainās ar domu, ka viņš viss šis skolas būs kādai no lielām skolām būtībā. To es to saprotu kā filiāls. Nu, kāpēc es saku, filiālā mēs runā. Nosaukumu. Bet kāds būs rezultātā? Vai pastāvīgs viņas būs, vai filiāls, to viņi vēl nav. Nē, filiāls noteikti nebūs tāds vārds, vairs nelietos, jo filiāls... Tā kā internāta skola, jā, nelietos. Nu, to filiāls vairs nebūs. Varbūt rīt būs skaidrāks, to kāds viņiem redzējums nezinām. Droši vien arī informēs par to, ka pirmām ceturtām klasēm grib noņemt brīvpusdienas un atstāt tās uz pašvaldību pleciem. Jo man arī šodien ir atnākusi, kāds ir mūsu nostāja, vai mēs varēsim nodrošināt pirmo un ceturto klašu skolēnas ar ēdinā. Mēs jau tikko noņēmām. Nu tā. Jā. Lūdzu, vēl kādi jautājumi? Jautājumi par avīzi. Pēdējā avīze ir tu sešās vietās, es savu fotogrāfiju ievietu. Es neesmu avīze. Nē, te nav jāsmējās, te ir tāda bezkaunība absolūta. Un tu koriģēji Brieža Pētera rakstu. Pēc tam Briedz lūdzu rajona avīzu, viņi nopublicēja 100%. Ar kādām piecīdībām tu vari koriģēt kaut kādu cilvēku? Īpaši cilvēki, teiksim, būs novādā, jā. Mēs zinām, ka viņš arī ir būs pilsons un tā tālāk, jā. Vai tas nav? Bildēt, es koriģoju to vietu, kur viņš sāk runāt par uzņēmējiem un zemniekiem, un tā gan nav viņa kompetence pārstāvēt uzņēmējs un zemnieks, cik viņi bieži iegriežas domē pārējo, jo pārējais viss tik nopublicēts.
Kāpēc viņš nevar rakstīt? Viņš jau nav... Zinātņu doktors. Viņš nav mūsu uzņēmējs, viņš nezin, cik bieži uzņēmēji vai zemnieki iegriežas domē, jautājot varbūt par zemes sadalīšanām vai īpašu maiņām vai pirkuma līgumu slēgšanām. Viņam nav tāda informācija, lai viņš varētu šo te... Viņš kaut kāds subjektīvs viedoklis, nu, tur jau nav jau... Avīze nepieder tev. Bet arī nav, avīze nav jāpublicē viss, nu, uz trijām lapām, cik mums ir vietas, tik mēs arī nopublicējam. Mums nav jāpublicē viss pilnā apjomā uz trijām lapām iesniegtais cilvēku kādu vēstuli. Mums vispār nebūtu jāpublicē šādu veidu. Vispār avīze vajadzēt likvidēt. Nu, tad, kad pienāks laiks, tad likvidēt. Tā, par sporta laukumu, volejbola laukumu. Tu tad sāstīji, kad... Projekts viss nav, nekā nav, bet kā tad ir ar Marašinska darbiem, tie tūkstoši, kas tur būs? Marašinskas atbalstīt un nekādu tūkstoši. Nē, es teicu, cik tūkstoši mēs maksāsim tur? Nē, cik? Nav nekādi? Nē, viņš neko, viņš nāca sadarbībā, smilts ir atvests no Ventspils, bet tās neved Marašinska, tās vedā, es nezinu, nu, pakalpojums bija no Ventspils, bet tas ir kultūras pārvaldes budžetā, jo viņi ved gan tur, gan uz lejaus volejbola laukumu, pārējais tīkls stabi. Marķējums, tas viss ir, nu, bumbas ir no projekta līdzekļiem. Marašinskis, ar kur ir līgums noslēgts? Nav līgums. Otru, nu, kā, nu, kur tad ir? Līgums pa miljoniem. Tu, arī to tu nezini? Nē, nu, kāds par to polēbola laukuma līgums? Nē, jo pa polēbola, sunāju kopumā, un viņi man bija saruna, viņam 5-6 tūkstoši pa zemes darbiem. Nu, kad, es teicu, kad tu uzrakstīsi, kad būs tām, kad tu, mēs sāksim maksāt? Viņš teica, vēl nav tām uztaisīt. Nu, tā, viņš melo man. Viņš arī pateica skaidri, ka viņš arī kaut ko atbalsta, un tas bija viņa roku darbs, izlīdzināts smilts. Roku darbs? Nu, viņa tehnikas un roku darbs darbinieki. Nu, ja? Melo esi Marašins. Nezinu. Katrā ziņā nav. Jā, nav, ne. Nē, tas ir vāta. Lūdzu. Bet tas gan atskaitē, man te nebija nekāda olē lauku minē. Kā ir palīdz datoru tīklu administrātāru? Šobrīd bija atkārtots konkurss un bija viens pretendents. Mēs viņu izvēlējāmies un viņš ceturtajā, ja trešajā sāks darba attiecību. Nu, it kā pārcelsies dzīvot uz Kandavu principā no Rīgas. Jā, vēl kādi jautājumi? Ja nav, to lūdzu. Gundas atskai. Lūdzu, Egiju. Nu, būs apaucē piedalījies, kā sokās darbi ir par grafikiem. Es, nu, gan zemes visā brīnu, cenām jau sarīdījumā nevienīgi. Pēc grafika, tad ir tā pirmā nedēļa, kas nobīdījās viņas laikmīt, nu, tā viena nedēļa ir, bet, kas laik, izskatās, ka tas ir labi. Nu, ka nav nekāds tāds veicošanās. Pie jūra arī būs redzi? Pie jūra, jā, ir būs divas reizes šajā mēnesī, kur mēneša sākumā ir galīdzīgas aprīce par Jūrmals atceltajām, kad mums ir pēc mārķētas sēde. Un otru dalībnieku sapulcis bija vakar, kur arī tātad viens man jautājumi bija par Jūrmalu. Tātad Jūrmals atcelt daļas pēc kausas, kas mums ir Jūrmala. Tad bija jautājums par Jūrmalu līgumu. Komisijā tika apstiprināti visi dalībnieki, un tātad Precīzāk jāprecizē nolikums, mums bija tur pretenzijas pret dažiem punktiem un nesakritībām. Finansiāli viņiem stabilāk? Finansiāli, tā, pusgads
jā, ir ceturtši pārskatus redzējis, ceturtši, nu, kas ir, nu, otrais pusgads. Tad, nu, otrais ceturtsnes par pirmo pusgadu bija zaudēji mīnus, nu, apaļojot mīnus 3000, tad tagad jau pa 7 mēnešiem ir peļņā 120. Labi, paldies, vēl ir jautājumi. Lūdzu, Daini. Jautājums ir par to, ko mēs jau runājam deputātu sapulcē, viņš ir vizijies vai nav uzpriekš, lai redz pieņemt lēmumu, ko darīt tālāk par to komisiju, kur pieņem tos dārziņu piešķīšanu kapos skandals. Cik tālu šis jautājums ir? Tu nezini, tu esi komisijas vadītāja vietniece, ar Inku. Kapos, skandals kapos pie Rūpnīcas lejā, kur ir piemineklis, kas stāv, tur jūs ierādījāt un tur ir... Es arī policija uzdos jautājumu, cik tālu policija ar to, ko ir darījis, lai tur būtu kārtība, jo, protams, tur nav kārtība, mēs fotografējam, bijam, un viņi pa visu to smaida, un tā tālāk, jā. Tad nekas nav darīts, lai nāk pie saprāta un šos jautājumus atcelt, šos jautājumus. Ā, tu man jāizbrauc tev parādīt pieminēt, ka viņi vēl dažas lietas? Un vēl par cilvēkiem, kas tur dzīvo, kapos, dome piešķir sakiņdārs. To var izdarīt kas? Tas ir viens jautājums. Garažs uzlauz. Kas deva komandu uzlauzt garažu šeit dārza ielā? Kurš tas cilvēks ir? Jo tur ir iesaistīta domas darbiniece Sandra, kurai tur ir māja. Viņas personīgi iniciatība, un viņi ir izmantojis absolūti dienas stāvokli ļaunprātīgi. Jo ir cilvēkam solīt naudu, un beigās pat nav rakstīts saskaņojumi. Pāicina to cilvēku, saka, zin, draudzīgi, tev uzcelti garaži nelikumīgi, un dod laiku viņai parakstīties par to, un likt viņai novākt. Aizbrauc kuks, uzlauž garaži, neskaties, kas tur iekšā, un visu aizved projām. Un cilvēks turpat baks dzīvojuši gan mežā atradās ūkslas, un vīrs atradās ārzemēs. Tā ir tā interpretācija, bet... Nē, tā ir precīzi. Viņš man nevarēja izstāstīt, tas bija vakar. Es gribu zināt, kurš ir tas cilvēks, kas dev komandu to darīt. Izpildu direktors tad ir devs to jautājumu, laust augšā garažu īpašu. Sistēma bija tāda, jā, kad bez īpašnieku garaži ilgstoši būve uz mūsu īpašumu un bija nepieciešams atbrīvots. Maija mēnesī pielikām paziņojumu, lai piesakās iespējamais īpašnieks, kas netika izdarīts, un nolēmām šo celtni nojaukt. Jā, un tādā gadījumā Sandra un vēl viens cilvēks piedāvāja viņam naudu, lai viņš tur aizvāc, lai Sandra varētu piebraukt pie mājas. Garažu. Kā tad jūs nezināt, kam pieder šī garaža? Vai tad nevarēja pagaidīt, ka atbrauks no ārzemēm un tad to atslēdzi? Viņš pats būtu atslēdzis. Nu, kaut kā dīvaini. Jebkurā gadījumā ļaunprātīgi dienas stāvokļu izmantošana teikt. Tas ir smags jautājums. Es jau to runāju toreiz, bet nu tā jūs palaižat garam, gan pa kapiem, gan un tu kā par smaidu, man pa to ir prieks. Nu, tev smaids nepiestāvs. Labi, vai vēl ir jautājumi? Tā mēs dzīvojam. Ja nav, tad lūdzu piespildīt to atskaits. Atbildami? Nē, bija nekāda atbilda. Atbildēt, tā nelgumīgi kūra, vienam nepiedara un viss. Vai, nepiedara. Es to zināju jau 25 gadu apaļu, ka viņi piedara. Bijušai pašvaldības vadītāji Grīsonē. Un viņš cilvēks no to garažu nopirka. Es domāju, jā, viņš nopirka. Nu, dokumenti, jā. Bet laust augšā var, jā, to var, atslēgt laust vaļā. Kāpēc trīs dienas stāvēja, nolaust tās durs, izlaust un izstiept daudz, kas ārā. Nu, tad, tas ir cits jautājums, kuru lems cits institūcijas. Neļausim pašvaldības darbiniekiem nodarboties šām lietām uz priekšu. Cilvēks par to sūdzē. Jautājumi Gundai, lūdzu? Nē, Gundai, jā, man ir jautājums, nu, skurstens lejās autocentram tur ir noņemts. Kā ar to apkuri, jo tūlīt būs ziema klāt? Lūdzu, Egil, izstāstis šī situācija arī cīpaši. Skurstens, jā, tas ir privāti uzņēmējums. Jā, jā, tas ir zināms. Plašas bija mūsu, jā, par to, ka no šīs katru mājas piegādāt siltums gan autocentram, gan vienai daudz dzīvošu cilvēmē mājas. Tikos ar
šo te katru mājas bijušo īpašnieku, lai noskaidrotu šo situāciju. Sapratu tā, ka tur jābijis ir izsoli, kad ir īpašums ir tās piegādātas gan ēka, gan iekārtas, un kad apkuri tikšot nodrošināts solījums saņēma, uz kurstenis tiks atjaunots, jo viņš bija atvēl arī stāvokļi, viņš bija sašķiebies, un cerkot policiju, tad bija slēgus pirmdienas rīta atbrauc uz darbu, un bija slēgta teritorija, par cik tas kurstenis bija vējā sašķiebies, un bija bīstama situācija. Tāpēc viņš tiks nodemontēt. Bet saņēma solījums, kad apkuri tiks nodrošināts, bet paralēli arī tam risināja jautājumu par alternatīvas apkuras ierīkošanu šajā adresē. Uzrunāja projektētāju, lai atbrauc izpēt, iedeva informāciju, cik platības. Un tā kā darbs noteikti pie tā, bet tas nebūs tik ātri, lai būtu šo teiksim, apkuras sezonu, mēs tur kaut ko izdarīt, tas tik ātri nenotiks. Jācer šī te uzņēmēja solījumiem, kad apkuri tiks nodrošināt vēl vakar pārprasīt, vai viss tur paliek, jā, viss paliek. Lūdzekilu. Par šo pašu tēmu, ja varbūt vajag kaut kāds datums tomēr, ja nu jūt, kad nebūs. Iesniegumu. Mums iesniegumu nav daudz iespējas. Risinājums, ja vajadzēs. Risinājums ir arī cits. Ir mums ļoti daudz skurstiņu kandavā, kas stāv. Kā izsmiekls te dārzielā, ko vajadzētu remontēt, un varbūt, kad domāt arī tādu ceļu iet. Bet man jautājums, Igil, kas tad ir īstais saimnieks, kad tu saki bijušais? Nu, tur bija izsoli, un es saprotu... Kas ir šodien saimnieks, ar ko tu... Jā, universē piederēja mantu, viņai tika izsolīts visi īpašumi. Jā. Vai visi, bet liela daļa, un tā kā iekārts, es jau iegādājies Viktors Barkāns. A, viņam pieder, viņš varam. Viņš ir tiek nopietis, jā. Viņam man arī ir viņam. Jā, tu nesaka, ka bijušies, es domāju. Zijā ir īpašnieks bijušies. Jā. Tas atnāks no administrātors. Formāli jau tev taisnība, jā. Tas ir formāli, bet patiesība ir pavisam vienkārši. Es gribēju pa lēto visu sagāpt, un tas ir rezultāts. Skurstenis tur nav labi, tā izšķirošā, tur ir svarīgākais, kam tās iekārtas. Skurstenis tas nav tas dēļ, kur nevarētu atkur nodrošināt. Skursteni var nopirkt uzlīt. Un nav tik milzīgs, viņš tur nemaz nepieciešams, kā viņš tur bija. Jā. Galvenais, lai nepaliek iedzīvotāji, un galvenais jau sats centrs bez apkuras. Mēs taču maksājam vienalga tam jaunam saucamajam vecamībam. Mēs maksājam, pats esam saņemtajam. Labi jautājumi tu maksājam. Tā, nu gan jau uzkurinās, protams. Kas tad tur mainīsies? Nosaukums mainās? Tā ir viņa vienīgā pēļa. Nē, mums ir svarīgi, lai mēs varam nodrošināt savu. Es domāju, nākošu sezonu mums jāparēc kaut kāds investīcijas, lai mēs varam alternatīvi apkuļot. Nu jā. Labi, vēl ir kādi jautājumi izpildu direktoram? Izpildu direktoram jautājums. Es arī viņu aizvedu uz kapiem, paskaties, un policijas priekšnieks neliek ne zinu, kas ir darīts. Lai tur sastādītu administratīvo protokolu, nedzicinātos mūsos, kaimiņus uzas un tā tālāk. Kas ir darīts? Ko jūs pūlēt? Viņa aizbraucis vēl vienreiz, teritorija nopļauta lielākā tiesa. Protams, uguns, kurā bija gan pudeles, gan šīs te buņģas alus. Zafotografēja vēl pašvaldības policija pārsūtīja. Rikārts tā kā apgalvoja, ka bija jau iekļauts no bijus. Es precīzi, ka regulāri apbraukāju šo teritoriju, tie skaitā arī jau vakar bija, šodien es nāc laika, bet dabā mēs katru dienu esam tur. Un atsauci no iedzīvotājiem, kas iznomāja šo zemes gabalu skatoties, jo labs veikalā tie, kas iegādājas alkoholu un izslāpuši izdarīt tajā teritorijā, pagaidām ir atzīmēšanas. Ir bijuši pirms tam, pirms izstrādotas fakti, ka ir bijuši dzērāji, bet tagad viņi tur nav bijuši. Tātad viss tas atbūt kaudzītas, kur kolegos tādēļ, Es runāju par konkrētā personā, kas iznomēja Zemgales. Vienīgoši. Tāds protams. Nu, viss tas ir par lietu, jā. Viss te barahlo, viss. Piestāvumi. Un tu neko tur nevar darīt. Es tev pavēlu tvedus, kur ir no pirkst rādī. Tas nav par lietu vests un rādīts, bet... Nekas nav izdarīts. Tajā pašā laikā jau... Viņi malaģi, viņi smaidi pa mūsu. Viņi Nu, tas tā. Tā ir mūsu atkal kā tajā neizdarība. Vēl ir kādi jautājumi izpildu direktoram? Ja vairāk nav, vai mēs varam domas slēgt? Domi? Jā, durši iet. Domas varam.
pasludinu domas sēdi par slēgu, paldies deputāti. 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 Sēdi par slēgu, paldies deputāti.